Ar Valmieras teātra jaunajiem aktieriem Ārtiju Enčevski, Rūdi Bīviņu un Sandi Rungi tiekamies viņu brīvdienā. Lai gan drīzumā aktieriem būs atvaļinājums, šis vēl viņiem ir pietiekami noslogots laiks. Starp izrādēm vēl ir jāiet nobalsot Eiropas parlamenta vēlēšanās. Visi kā viens pārliecināti, mēs dzīvojam Eiropā, tāpēc jautājums iet vai neiet vēlēt netiek pat izskatīts. Tev ir iespēja lemt par savu likteni kaut kādā lielākā laika nogriezn Tā, man liekas, ir brīnišķīga iespēja vienkārši padomāt par nākotni, kas varbūt ir tālu, bet viņi turpat blakus ir. Vienkārši būt iesaistītam un lemt savu un citu cilvēku likteni. Es jūtos, ka Eiropā, es izmaz gribu justies, ka Eiropā, un tas ir arī vēl viens iemesls, mēs neesam, nav Latvija un nav Eiropa, mēs esam vienots organisms, un mums arī ir vārds, ko tur teikt, un arī šī balsošana, arī varbūt palīdz justies, kā Eiropa. Mēs visi domājam, jā, ko tad mūsu cilvēki no Latvijas, tur 9 cilvēki tiks ievēlēt šajā Eiropas parlamentā, ko tad viņi tur panāks, bet šie 9 cilvēki tāpat tur būs. Un tie cilvēki ar kaut kādām interesēm tur vērsīsies. Tāpēc, man liekas, mums būtiskākais ir, lai šie cilvēki, kas tur ir, lai tur būtu tieši tie, kas pārstāvētu mūsu interesi. Eiropu viņi redz sev apkārt. Ar Eiropas līdzfinansējumiem viņi mana arī Valmieras izmaiņas. Priekšvēlēšana aģitācijām gan aktieri īpaši uzmanību nepievērš, vairāk informāciju meklē paši. Es diezgan konkrēti jau esmu izdomājis, par ko es vēlēšu. Man varbūt ir bijuši kaut kādas domas par to, varbūt šo, bet man ir skaidrs, par ko es nē. Es tā tieši pārunāju varbūt ar savu dzīvesbiedriem, par ko mēs balsosim. Mums reizēm ir varbūt parādās pat divi saraksti, un tad mēs kāds nobalsojam pa savu, mēs kaut kā sadalam šo pārstāvniecību. Man ir pāris varianti, bet līdz galam es ar sevi neesmu novienojies. Es turpināšu klausīties, ko domā mani draugi, ko domā mani ģimene, un tad brīdī, kad es iešu vēlēt, tad es pieņemšu sev pareizo lēmumu. Savu vērtību aizstāvēšana, valsts labklājības celšana un visam tam pāri – drošība. Tas ir tas, ko viņi sagaida no mūsu deputātu darba un jaunā Eiropas parlamenta sasaukuma. Aleksandrs Trauma, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.